Pēc 15 gadu pastāvēšanas ar koncertūri septiņās Latvijas pilsētās un vērienīgu Valentīna dienas noslēguma koncertu Madonā no saviem faniem un klausītājiem atvadījās deju grupa Forte. Ļoti laba darba padarīta sajūta un tiešām ir sajūta, ka šis bija īstais brīdis, kad mēs esam visu pateikuši ar šo grupu. Lēmums par pēdējo koncertūri un darbības izbeigšanu nav bijis nejaušs. Laika gaitā mainījušās grupas dalībnieku prioritātes. Rolands Radjonovs sevi spilgti apliecina horeogrāfijas jomā. Kaspars Maks izvēlējies solo karjeru. Savukārt grupas līderis Jānis Kļaviņš, kurš ikdienā aktīvi darbojas Madonas novada kultūras dzīves organizēšanā, pievērsies vērienīgu pasākumu producēšanai. Uz aizvadītajiem 15 gadiem mūziķi atskatās ar gandarījumu. Ir bijuši daudz lielas un mazas uzvaras un bijuši prieki bēdas kā jau lielā ģimenē, kā jau grupā. Mēs esam apēduši pudu sāls, piedzīvojuši vis neparastākos, skaistākos, košākos notikumus un, protams, kaut kā pietrūkst tajā visā, bet mēs paliekam draugi un mēs jau nekur nepazūdam no mūzikas biznesa. Katram mums ir savas lietas, ko mēs daram un mūs var klausīties joprojām radio stacijās, atrast YouTube mūsu dziesmas un noskatīties droši vien kādā mūzikas kanālā. Tā kā viss turpinās. Noslēguma koncertā Forte atskatījās uz savu daļradi visu 15 gadu garumā. Īpašs prieks gan pašiem mūziķiem, gan faniem bija par iespēju uz vienas skatuves redzēt gan grupas draugus, gan Fortes pirmo solistu un tagadējo sastāvu. Notikumi virzījās tā, ka arī gan Mārts Sauziņš šodien bija koncertā, gan Ziks, gan Kristīna speciāli atlidoja no Maskavas. Tā kā mēs esam priecīgi, tas nozīmē, ka mēs esam labi draugi un mēs viens otram kaut ko nozīmējam. Mums ar Forti ir ļoti draudzīgas attiecības visus šos gadus. Astoņus, īstenībā. No visiem 15 astoņus gadus mēs draudzējamies un daudz kārt esam kopā arī uzstājušies. Un, man arī ļoti patīk Fortes dziesmas un es labprāt klausos. Un, viņas ir tādas, visi ir hīti, viņas pielīp un gribas klausīties un dziedāt līdz. Grupas Forte kontā ieskaitāmi 4 studijas albumi, vairāk kārtēja nominēšana mūzikas balvām, kā arī otrās vietas iegūšana LNT mūzikas video šovā. Taču runājot par 15 gados sasniegto, mūziķi akcentē pavisam ko citu. Visforšākais jau tie fani, pārējais visi tie panākumi, viss, tas ir otršķirīgi. Kamēr mūs klausījās, jā, tas nozīmē, kad mēs kaut ko esam izdarījuši tādu, lai uz mūsu koncertiem nāk, tas ir pats galvenais. Īpašu pateicību grupas puiši velta savai dzimtajai pilsētai Madonai. Parasti saka, ka savās mājās ir grūtāk spēlēt, bet mums tā nekad nav bijis. Lai kur mēs brauktu, bet Madonā mums arī vienmēr ir ļoti lieliska publika, lieliski uzņēmuši un tikai tie labākie vārdi. Savu sirsniņu uzdevinājumu mēs pilnīgi visu šodien. Jā, bet šodien atklāti visu, līdz galam. To nenoliedzami sajūta arī klātesošie. Mēs ļoti lepojamies ar viņiem, ka viņi jau 15 gadus ir pastāvējuši un ir atvada koncertu uztaisījuši šādu grandiozu. Protams, arī novēlam viņiem, lai arī kur viņi katrs nākotnē darīs, lai viņiem noteikti viss izdodas un paldies, ka viņi priecēja mūs šos gadus. Savā pastāvēšanas laikā Forte koncertējusi ne tikai Latvijā, bet arī Krievijā un Īrijā. Par viņu lielākajiem hītiem uzskatāmas dziesmas Dzievuški, Stereo vējš, Laika upe un citas.